Mūsu uzmanību pievērsa ģimenes ārstes Kristīnas Višņevskas ieraksts sociālajā tīklā Facebook. Ārste raksta, ka no pašreizējās prakses vietas telpām veselības centrā biķernieki viņai 7 darba dienu laikā jāizvācas. Viss noticis dažu dienu laikā, kad kārtējais iesniegums par telpu īres pagarinājumu tika noraidīts. Devos pie mūsu valdes runāt, kā tā var 7 darba dienas līdz 31. decembrim, kad beidz telpu nomas līgums, kā tā var izdarīt. Jo pēc līguma punkta tas ir jāpaziņo 2 mēnešus iepriekš, kur mūsu valde Līga Žarovska bija 31. oktobrī, 1. novembrī. Kāpēc viņa man toreiz to neteica, bet viņa vilka to laiku līdz 18. decembrim. Ārsts sazinājās ar citiem centra ģimenes ārstiem. Visiem telpu īres līgumi esot pagarināti. Runāju arī ar juristu, ka tur ir tie 2 mēneši. Principā, viņai vajadzēja pateikt man tos 2 mēnešus iepriekš, ka viņa plāno ar mani nepagarināt līgumu. Bet tur tas punkts tā kā atrunāts, kas notiek, ja pasaka vēlāk, tas tur nav teikts. Arī Latvijas ģimenes ārstu asociācijā situāciju sauc par neapskaužamu. Ģimenes ārsts nevar pamest telpas tik ātrā laikā. Ir neiespējami 7 darbdienu laikā pārvietot praksi uz citām telpām, jo tur ir nepieciešama arī veselības inspekcijas pieņemšana konkrētajām telpām, kur mēs pieņemam savus pacientus. Un būtībā nav tāda elementāra pieklājība vai cilvēcība. Veselības centra biķernieki valdes locekli Līga Žurovska gan uzsver, ka ārstes izplatītā informācija ir vienpusēja, un to var pat saukt par nomelnojošu. Šī 2 mēnešu brīdināšana saskaņā ar mūsu noslēgto līgumu ir attiecināma tikai un vienīgi uz pirmstermiņa līgumu laušanu. Centrs nolēma telpu īres līgumu nepagarināt, jo centrā darbu uzsāka 3 jauni speciālisti, un šīs telpas vajadzīgas viņiem. Veselības centra biķernieki arī mūsu pamatdarbība ir veselības aprūpes pakalpojumu sniegšana, nevis nekustamā īpašuma iznomāšana. Nebūtu daktara Višņevska, kā viņa to ir pavērtusi sociālajos medijos, absolūti viņa nav vienīgā, ar kuru tiek šis telpu nomas līgums izbeigts. Pēc sociālajos tīklos radušās ažiotāžas, veselības centras biķernieki ir atradis citas telpas, lai ģimenes ārste varētu palikt šajā centrā. Tās gan būs krietni mazākas. Aleksandrs Traumaigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.